More and more of the overall population is moving to live and work in cities. Many of them try to settle in the outskirts of town. Because of this, urban territories are growing at alarming rates, which in turn is taking its toll on the existing infrastructure. This growth of urban territories is called urban sprawl. Janeta moved to a modern eco-village for the quality of life it had to offer. Living greenly helps her relax from the busy life of a businesswoman in the city. Darbā ir ļoti, ļoti svarīga atpūta, ļoti kvalitatīva atpūta, lai uzkrātu spēkus un varētu strādāt ar maksimālu jaudu. Tas ir arī galvas atpūta, un tu it kā izbrauc ārā no pilsētas, dabā, un šķiet, ka viss ķermenis burtiski zied. But as a businesswoman, Janeta must be in the city every day. This means a daily drive of 100 kilometers, one way. Even if she understands that this behavior is not especially green, her active lifestyle needs both, the bustle of downtown, as well as the calming privacy of a home outside the city. Tas sapnis ir tāds, ka varētu pilsētā dzīvot vienu, divas, maksimums trīs dienas, kas ir galēji nepieciešamas konkrētās tikšanās. Bet visu pārējo laiku būt laukos un tajā brīvībā, dabā un zaļumā radīt. Pilsētas skrējienā, punktu A uz punktu B, sastrēgumos, stresā, nesanāk divas ļoti būtiskas lietas. Apstāties un padomāt, un otra lieta – pietiekoši lasīt. Jo pilsēta apēd to laiku, apēd tevi pašu, un tu esi tādā tā kā skrējienā. Unfortunately, her office is on the far side of the city, and the greater part of her 90-minute journey is spent in traffic jams. Mašīnas nav zaļākais, teiksim, veids. Es pagājušu vasaru diezgan daudz braucu ar vilcienu. Un es teiktu tā, ka cilvēki daudz vairāk izmantotu vilcienu, jo vilciens ir ļoti patīkams transporta līdzeklis, jo atkal tu vari apsēsties, lasīt, runāt, domāt, strādāt ar kompjūteru. Ja tas vilciens iet mazliet ātrāk, un es teiktu divreiz vairāk, tad es domāju, ka cilvēki iespējams nebraukt ar mašīnām tik daudz, ka tā infrastruktūra būtu ērtāka, cilvēki parasti iet kur ērtāk. So, even if urban sprawl seems inevitable in our never-ending rush for so-called progress, you can still try to compensate. Swap your car regularly for public transport or bicycle. Relax and look for activities near your home, not in the city center. Change your home address closer to your job or work from home. Šodien internets mums piedāvā tādu iespēju dzīvot zaļi, telefoni, visi video, šīs lietas vienkārši izmantot arvien vairāk un vairāk.